Turpinām mūsu šīs ziemas sezonas hītu, bremzēšana ar dažādām riepām. Normundi, izstāsti, kāds mums šīs dienas uzdevums? Ņemot vērā to, kad uz ielām ir bijuši gadījumi, kad ir apstādināts mašīna, kurām uz velkošās asas vai uz, arī, teiksim, uz nevelkošās asas virsū ir vasaras riepas, tad mēs mēģināsim arī šeit, absolūti drošos apstākļos, izdarīt to, ko uz ielas nedrīkst darīt, un parādīt televīzijas skatītājiem, kas notiek tad, ja uz vienas asas ir uzmontētas ziemas riepas, un attiecīgi uz otras asas ir uzmontētas vasaras riepas. Bremzēšanas akts. Kaut kur saķeri dabūja kaut kādu jocīgu, šitā nevajadzēja būt. Nē, tā tam vajadzēja būt, un tas ir pilnīgi likumsakarīgi, ka ir brīži uz ledus, kad nenostrādā elektroniskā stabilitātes programma. Mašīna ir aprīkota elektronisko stabilitātes programmu, kurai būtu jānostrādā un jāstrādā pretī mašīnas sagriešanais. Neļaut mašīnai sagriezties. A viņi to šoreiz neizdara? Jā, tas ir pilnīgi normāli, jo šeit ir pirmkārt tām segums, ļoti ledainas vietām, ja? Un otram kārtām ir tas, ka priekšējie mēs tādu bremzējam, priekšējie riteņi ir ar labu saķeri, viņi bremzē, aizmuguriem riteņiem tiek padodas tikpat liels bremžu spēks, ja? Un mašīna pakaļ aiziet. Mašīna vienkārši izslīd. Un ņemot vērā, ka šeit ir ļoti slīdens, elektroniskā stabilitātes programma nespēja tikt līdz, jo mašīnas griešanās ir ātrāka nekā riteņgriešanās. Tradicionālā bremzēšanas šķēršļa apbraukšana, ja šķērslis ir pārāk tuvu, un bremzēšanas ceļš nav pietiekošs, lai varētu nobremzēt pirms. Ja? Un redzat, kas notiek tad tikai dēļ tā vien, kad uz asīm ir dažādas riepas. Praktiski tas arī bija gaidāms īstenībā, ja uz priekšējās asas ir ziemas riepas, un aizmugrējās asas ir vasaras riepas, ja ir ļoti plikas ziemas riepas, ja. Nu, tad vakarējās asas izslīdēšana, jau mēs redzējām, bija jau taisni bremzējot, jau bija praktiski neizbēgami, ja. Un šeit, ja jāizdara kaut neliels manevrs ar stūru, tad automašīna nedaudz jāiešūpina, lai apbraukt šķērsli, ja, aizmugrās saķeri momentāli pazūdi, noraujās un mašīna griežās. Ja šī gadījumā uz ceļa tas būtu stabils grāvis. Vāks! Gan, nu, gandrīz! Varbūt arī vāks, ja, bet grāvīgi tam mašīna būtu patiešām iekšā. Ja pretējā joslā, un tad mēs... Tad mēs runātu par citām lietām. Šo vingrinājumu tiešām neizpildiet. Šeit ir visi vasaras riteņi. Jā, uz visiem riteņiem ir vasaras riepas stāv virsū, un satīsimies, kas tāds sanāk tikai viegli. Bremzējot no 50 km stundā, mēģinot apstādināt mašīnu. Jā, tad redzat ABS. Tāda sajūta, ka viņš... Tik ātri ABS nostrādā, jā, jo ritenim ir tendence bloķēties. Kur ziemas ritenis vēl varētu ripot un bremzēt, tur vasaras ritenim jau ir tendence bloķēties, nostrādā ABS, jā, ka šī brīdī neļauj bloķēties, bet tā pašā brīdī ļoti pagarina bremzēšanas. Jā, piebilst, ka šitas ir lielākais stulbums, kāds ziemā var būt, jā. Mašīna ar vasaras riepām visām četrām. Nu, vēl skaistāk būtu četri vasaras un sliki tādi, kuriem, teiksim, vēl rentgenā redz bijušo protektoru. Nu, es nezinu kā būtu tad, bet šitas jau ir nosacīt, tas ir tāds nāvs numurs, ja ar vasaras riepām izbrauc tādā laikā ārā. Jūs, man liekas, es ceru, ka jūs... Jādomā, vai drīkst turpināt šis cilvēks braukt un piedalīties satiksmē ar tādu domāšanu. Nu, un tagad, ja mēs iepriekš teicām, ka nebija īpaši gudri ar četrām vasaras riepām bremzēt, tad tagad vēl apbrauks šēsli. Skatiet, vienīgais viņš traki ilgu brauc pie mums, viņam kaut kādā... Nu, šis ir pilnīgi bezcerīgs variants, ka jūs redzēsiet, es jau pārēdzu to, kas šeit notiks, kad šēslis netiks apbrauks mašīna apstāties kaut kur pie tālāka operatora, ja? Tā, kas notiek, tad notiek aizmugrējās asas izslīdēšana. Nu, īstenībā viņš jau paliek grūti vadāms. Gan mašīna ir aprīkota ar elektroniskās stabilitātes programmu. Tad tas nozīmē, ka šeit uz šī slidināta ceļa tā saķera ir tik maza, ka elektronika nepaspēja nostrādāt. Bet ja mēs paskatāmies šādu pašu situāciju uz ceļa, ja noliekam šobrīd, nu, tas ir maksimāli bīstam ne tikai tam vadītājiem, kurš ir šādām riepām piedalās satiksmē, bet bīstam visiem pāriem, kas atrodas viņam tūmā. Viņš ir absolūti neprognozējams ar 50 km stundā. Nu, viņš ir kā ķieģelis uz ledus, no? Nu jā, ja varīja, ka ķieģelis, kas slīd pa šīferi jumtu zemē, ja? Nu, viņš nevadāms pilnīgi un neprognozējami arī nav šīs mašīnas trajektorija un arī neprognozējams ir bremzēšanas ceļa garums. Nu, mums atliek tikai pateikt, ka tie, kas uzskata, ka, nu, te tagad sniega nav,
Rīgā ielas melnas, ja nu varēs braukt ziemā ar vasaras riepām. Kungi, jūs varat iebraukt Pucēmā mazās sāni ieliņās, jeb kaut kur Maskačkā, kur ir kāds kalniņš vai kas, un jūs pārvēršaties pa ķieģeli uz šīfera jumta. Nu ko, paldies biķernieku komplekts Sportvāzē, Lagziņkungam, paldies Re autoklubam, kas mums te apāva, uzāva paraugu tempos, mums process notiekās pietiekoši raiti, un ne tikai Re autoklubam, bet arī Robertam Elgorkanam personīgi.